nozīmē Jānis kopumā, jo mēs saprotam, ka mēs te pieminējām pirms brīža attīstībā par te ir jārunā par JKP un viņa elektorātu, kā viņi strādā, un šobrīd tas viņa gājiens ar zirziņu ir super, ja, izcils, jo viņi savam elektorātam solīja, turklāt šis revanšisms, kas izskan no viņa līderiem, viņi gribēja tik galā Lembergu, un to viņi panāca, bet tas plāns, kā viņi to izdarīja, ir ārkārtīgi elegants, ja, un saprotam, ja mēs izmantojām šajā spēlē amerikāņus, JKP to izdarīja, visu cieņu, tiešām, viss ir kārtībā. Amerikāņi politikā nekad nesniedz pakalpojumus, tāpēc, ka viņiem gribas nest stāstu par demokrātiju kaut kur. Tas ir darījums. Ja? Attiecīgi mēs redzam, ka tas šajā darījumā ietilpst osts visticamāk. Jo tātad amerikāņi gribēs mūsu ostas. Gribēs vai negribēs, mēs to redzēsim. Bet arī, jā, tieši tā, bet arī JKP programma ir tā, ka viņi saka, ostās vajag valsts pārvaldījumu, ja, to viņi ir piepildījuši, un tagad tas ir noticis, un šajā ziņā viņā kal savu elektorātu nav apmānījuši, tad Lembergs ir sists no viņa puses, ar ostām arī būs bez 5 minūtēm kārtē, tad ir ostu privatizācija, no vienas puses, zin kā, ir kā šokējoši, kas te notiek, amerikāņi te pa vidu, otras puses, nu, beigalā, ja ostās amerikāņi, varbūt mazāk tanki braukās, ja, šie sargās savus intereses, bet paturām prātā, ka tad, kad mēs runājam ar amerikāņiem, tās ir tikai un vienīgi intereses un nekāda politika. Zin kā, cits ir saka, te tikai politika, kas te notiek, ja? Tās ir intereses, viņi zina, ka viņi sadarbosies ar Krieviju, amerikāņi to zina, ka viņi sadarbosies ar Krieviju, viņiem ir konkrētas kompānijas, un tās strādās ar Ventspils ostu. Bet, ja tā padomā, nu, pasaulē daudzas, nu, nezinu, britu dzelzceļa līnijas ir privatizētas, nu, ir citi, kur pastu privatizē, nu, tās lietas, tas ko mēs citreiz teicām, kam ir jāpieder tas valstī. Tas nav nekas slikts. Tātad, privatizācija absolut. Jau pat par sevi nav slikta. Absolūtne, absolūtne. Nu, bet šajā gadījumā, ja tie tiešām amerikāņi, kā ar lielām, ar ostu investīcijām nāk iekšā un nopirkt šīs ostas, tad jau sanāk, tas ir gandrīz tas pats, kas amerikāņu karbāze. Kāpēc nopirkt? Saprot, ja tev vajadzīgs Lembergs kalps, tu apmaini to. To apmaini, ja? Jo tā motivācija bija ārkārtīgi liela, jo Lembergs gadiem ir lamājis tur strīķi un to kompāniju, kas ir vēl tur Jurašs Bordāns, ja? Un tas ir bijis uz tādas, nu, bezgalmības robežas arī bieži vien, ja? Bet šie jau arī, zin kā, sēž, tas, kā tas notik, tas ir, nu, tā kā ar Masku šovā līdzīgi, kā, piemēram, mēs te esam redzējuši tajā laikā, kad Jūta strādāja knabā, tad tur vienkārši atbrauc savāds, redz, kas notiks pēc tam, ja? Tie jau līdzīgi, zin kā, sankcijas ir, kas būs pēc tam domāsim, bet apmaiņa vai šis darījums, ja? Tas nenotiek vienā dienā. Un, protams, ka viņi tur mazliet ilgāk gatavojās, ja? Bet sagatavojušies ir eleganti.